Kroč. Čo, visiem? Ar jums rēmīgs Latvija? Un šitais ir pats mošnākais servisa daily. Te jūs varat redzēt Mersi, kuram iekšā ir 5-5 ar kompresoru. Un... Un mēs tūlīt mauksim ar viņu strītā un metīsim slīpi. Kroče, jā, visu interesantāko es filmēšu. Stāsti. Ko stāsti? Saki, kā tu sauc? Kas tu tāds esi pa dzīvi? Tu mani nezinātu. Nu, bļā, huīvo znai. Es nezinu. Ko pastāstīt? Mani sauc Igors? Ja? Tipa tavo? Tipa tavo? Jā. Kāpēc es te pišos ar kaut kādu Mercedesu? Jo, zini, kā 70, ne, cik 69 kilo, te bija bika pa īsu, tāpēc jāpaņem bika vairāk. Nu, cik tā tagad ir? Nu, pagaidām vēl necik, kamēr viņš vēl no kārtīgi ieslapot. A cik būs? Es nezinu, vien kādu 130. Blēja jauda. Jā, tikai vēl turbīne jāpaļ. Pohuj, no golfa. No golfa turbīne? Jā. No 9, jā. Nu, blē, labākā turbīna, 2.5. Kroč, pastāsti, ko mēs tikko nomainījām. Mēs nomainījām degvielas trubām gumiņas. Un tas nozīmē, ka var pist ratā. Var mēģināt, jā, pist ratā. Var mēģināt šķilt ko. Uzsildu kvēlsveces. Dāj. Dāj vēl. Stop. Pagriez. Nesildot. Jā. Stop. Kuļ tik. O. Pagriez. Stop! Vai bija ko atpūšas? Jā, uz aķa var pagriezt. Bet būs tā. Pagriez! Stop! Tā ir labi. Pagriez! Stop! Pagaid. Pagriez. Stop. Ah, kaut kas arī parā. Pēc tam jādzinu. Davai, pamēģinu, piešķiru pats par sevi.
viņas jāpieklāt visas. Vai rekur viņam tikko sūkni. Kroči, kaut kā tā, jūs tikko varētu redzēt, kā šitā jauda strādā. Bija baķi viņa kaubiski, bet tikai paduškas ieskrūvēja tādu kaut kur. Kad brauks ielās? Es nezinu, parīt. Bļā. Jātaktiņa. Tas nozīmē, ka kaut cik uzsila. Bļā, huienu. Kroči, tagad notiek kolektora pieskrūvēšana. Visas tur blīvītes, visi šitās gumiņas nomainītas, viss zaibīs. Tagad skrūvēs klāt kolektors un kas tālāk? Kas tālāk? Ja nezinu, jāsāk domāt kaut ko radiatoru. Jā, tad, kroči, dzesas sistēmā, un tad viss pārējais, un tad jau Mersis gandrīz brauks. Kroči, reduktors ir noņemts, viņu vajag aizvest tur sačinīt, pareizi? Pēc tam ir jānoņem puses no tā krutā meršo manējā un jāuzliek viņu šitam. Viņas vēl tagad būs gāzes trose, varēs gāzēt un vispār viss ir ideāli. Kroči pēdējais tāds testa laidiens, šķīliens, no... Kaut kas dirgstaļo, jā, bļē. Huj. Kroči nebūs testa. Šķīliena aķī ir dead. Trešais dublis, šitais publis braukā slīpi, te bojājumi, kā tur, tikai te. Tu filmēji, kā acis liekas? Kādam ir interesanti, kā acis liekas. Kādam ir interesanti, kā aķi deg. Aha, nu to es paskatītos. Kroči te cilģēji zī. Dīzeļa. Dīzeļa. Te turbīna. TDI. TDI? Tas nav TDI. Tas ir pajoba vec. Lūd kā pirkstus man atšķils. Tā. O, tādi vādi mošņi. Dai, laid. Nē, pagaid. Nu, vajag. Jūsu komentāri. Uzsildi, klausot. Uzsildi. A tagad jau nav kur bast. Panagamiļot. Paradi, kā tu sildi sveces. Es uzsildīju. Vēlreiz. Ko? Vēl pāris reizes uzsildi. Da pīs promes, daļ tevis nokuņi neko nedirzu. Pajoba, bļi. Nav interesanti. Kroči, nekad neprecēt meršus. O, te dvacāra stāv. Jo merši te ar dzinēju problēmām stāv. Behe tā nekad nebūtu. Visam? Visam. No power. We want to ask energizer. Miris galīgi. Es izslēdu. Tur kaut kas pikstinā saka. Pikstinā, te vienkārši par troniku. Maģis sāka pikstēt, par jau? Uzgar. Panagamiļo. Ah, mēs pieslēdzām troši, redzi, tad ir gāzējis. Ui. Kroči, jūs tikko noskaties divas minūtes garlaicīga vidika. Kroči, pirmā diena uz šī noslēdzas. Pa šodien mēs uzlikām kolektoru, uzlikām šito te filtrā. Kroči, vēl vienu huiņu. Gāzes trosi. Kas vēl? Kroči visādu sīkumu. Kroči, jā, daudz visādu sīkumu. Kaut kā tā būs... Reduktoru, jā, noskruvējām. Būs iespējams vēl otrā epizode. Tā kā šīs ir beigas. Kaut kā tā. Atā.
Kroč, tas... tas tomēr nebija video beigas. Ir bez 11 minūtēm 10, šodien ir maisēde. Mēs gandrīz palikām servisā, jo vārtus nebija, kas atver, bet pēdējās minūtes un... Lidojam mājās. Un lidojam mājās, jā, cerams, viss būs zaibis un es paēdīšu pelmeņš šodien tā normāli vakarā. Kroči, viss tagad tiešām ar jums BMX Latvijā, līdz rītam.